Porsche super! Daudz saknu, bet baigi labā, riktī pa kalniem interesanti braukt. Superīgi! Kā ar konkurentiem? Normāli, sīvi! Nu, lai izturība! Lai izturība! Jū, paldies! Tā apņēmības pilnu un azartiski Madonas mototrasē Smeceres Sils aizvadītajās brīvdienās cīņā par uzvaru devās teju pusotra simta dalībnieku no Latvijas, Lietuvas un Igaunijas. Šis bija Baltijas kausa pirmais posms, Latvijas kausa otrais posms enduro sprintā un Latvijas čempionāta otrais posms enduro. Dalībnieku skaits priecēs 37, ļoti daudz iesācēju klasē ir. Nezinu, pat rasilē sportisti jums stāsta. Sacensības, manuprāt, noorganizētas ļoti labi ir. Ko es vairāk varu pateikt? Viss norit, viss notiek. Galvenais jau šodien mēs gatavojamies Eiropas čempionātam pēc jāņiem 29. 30. Jūnijā. Tās ir galvenās sacensības, kā saka, kam mums šogad jāpievērš vislielākā uzmanība. Šeit šoreiz ir enduro. Ja? Tātad ne tikai kaut kāds ātrumposms ir, kā teikt, ir sagatavota, bet arī ļoti piedomāts ir pie pārbrauciena. Līdz ar to, es domāju, ka dažbrīd pārbraucienā vēl interesantāk nekā ātrum testā, ja? Jo viņiem jāpārvar tiešām ir augsti kalni, ir visādas pietiekami sarežģītas vietas, kur arī pat ar solo motociklu ir ļoti grūti izbraucams, teiksim, šie, kas prasīs arī daudz no sportistiem. Šorīt izbraucu visu trasi, iepazinos, paskatījos, kā ir, un man tā sajūta, ka vai tiešām mūsu pusē var kaut ko tik kvalitīvi izveidot tieši enduro sadaļā, fantastiska trase un Mārtiņam Jakovičiem un viņa komandai milzīgs paldies par ieguldīto darbu un šodien es gribu teikt, ka ir Baltijas čempionāts, bet mēs jau esam gatavi Eiropas čempionātam jūnija beigās Madonā, tam uz ko mēs ilgi un mērķiecīgi gājuši un es domāju, ka būs viss ļoti, ļoti labi. Atzinību par labi sagatavoto trasi un pasākumu kopumā pauda teju katrs uzrunātais, atzīstot, ka nācies cīnīties ne tikai testos, bet arī pārbraucienos, pie tam nopietni spītējot lietumu, kas uzlīs sacensību dienas otrajā pusē trasē piešķīra vēl papildu grūtības pakāpi. Ir forši, bet ļoti grūti. Ir ļoti grūti, es teikšu atklāti. Un nav tā, ka ir vietas, kur atpūsties. Un nezinu, ja līdz šitā, tu viss būs kārtībā, bet ja salīst riktīgi, tad būs, es domāju, ļoti interesanti. Kā vērtē Kaspars enduro nav vienkārši ekstrēma vizināšanās ar moci, tas ir savā veidā inteliģents sporta veids. Te nedomājot, tu nekur netiksi, jo tas nav motokross, kur tu zini visu jau priekšā. Un es izmēģinājos un izbraucu to vietu. Šeit tu visur brauc pirmo reizi, un tu nezini, kas tev sagaida pēc 5-10 metriem visā apju garumā. Un visu laiku ir jādomā līdz, kur tu brauks, kāpēc tu brauks. Tu nevar vienkārši ņemt un braukt, tad tu nekur neaizbrauksi. Un tas arī ir tas laikam morālais un fiziskais apvienojums, kad tevi pēc tam tāda labi darba padarīt sajūta. Un otrs, kas ļauj bišķiņ atslēgties no ikdienas un nedomāt par pārējumu. Kā lielākā daļa dalībnieku arī Kaspars uzsver, ka šis bija labs izmēģinājums braukt pa slapju trases segumu pirms šī gada lielākā Baltijas enduro notikuma – Eiropas čempionāta enduro posma, kas norisināsies šajā trasē jūnija nogalē, dodot izredzes uzvarēt arī mūsējiem. Mums ir pietiekami daudz vīru, kuri varētu uzbraukt labi, un es domāju, ka Eiropa arī Igauņi izstādīs savus spēcīgākos, un tā Baltija nemaz tik slikti neizskatīsies. Paralēli vēl arī Eiropas čempionātam, šeit arī būs Baltijas čempionāts ies, kur spulcēs tieši spēcīgās klases braucējus. Ja? Tā kā Madonai būs baigi labs visam novadam un visam, un arī Latvijai parādīt sev no tās vietas, kas šeit tomēr ir, tā dabas bagātība, tie kalni, tas reliefs, tā dabas skaistums, un tomēr arī sakārtotība, ja mēs skatāmies apkārt, viss šeit ir vienkārši, es domāju, super. Enduro Madonā ir tradīcija, kas ir atgriezusies, jo kādreiz mums bija stiprs klubs, tagad ir atkal stipras tradīcijas. Viss balcās uz cilvēkiem, un Romāns Ērkulis, Mārtiņš Jakovičs, klubs Kalstnavien B un tie braucēji, kas ir ap to kopā. Un tas ir to visu stāstu izveidojis līdz tam, ka mums būs Eiropas čempionāts. Mums ir ļoti laba mototrase, un tas ir milzīgs pašvaldības ieguldījums. Bet ar saturu, jo noteikti sacensības dažāda līmeņā, dažādos griezumos. Un šī vieta dzīvo, šī vide ir izcila tam piemērota un ir pareizie cilvēki, kas to visu veido. Līdz ar to es varu teikt, ka Madonna un Enduro, tas ir viens no brendiem Latvijā. Jāpiebilst, ka šoreiz absolūtā vērtējuma uzvarētājs ir igauņu sportists. E3 klases uzvarētājs Elari Talu, kurš uzrādīja visātrākos testa laikus. Plašāk ar sacensību rezultātiem var iepazīties Enduro menedžera vietnē. Savukārt nākamais divu dienu Eiropas čempionāta trešais posms.
posms enduro, Baltijas čempionāta un kausa otrais posms enduro un Latvijas čempionāta ceturtais posms enduro notiks 29. un 30. jūnijā turpat Madonā mototrasē Smeceres sils. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.